Bet šobrīd esam sazvanījušies ar jaunās vienotības Saeimas frakcijas priekšsēdētāju Ainaru Latkovski. Labrīt! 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 Jaunā vienotība valsts prezidenta amatam izvirzījis ārlietu ministru Edgaru Rinkeviču. Kāda ir jūsu pārliecība par Edgaru Rinkeviču un vai viņam varētu pietikt balsis šīs dienas balsojumā? No rīta dodos pašlaik ceļā esmu uz Rīgu, uz darbu. Noskaņojums labs. Pārliecība tikai pastiprinājusies ir pēdējo nedēļu laikā sarunās ar gandrīz visu Saeimas pārstāvēto frakciju deputātiem. Līdz ar to esam gatavi, bet tajā pašā laikā stiprina arī pārliecība, ka mēs esam būvuši no mūsu kandidāta par to, ka viņš ir gatavs jebkuram iznākt. Jaunā vienotība ir, protams, arī tikusies ar abiem pārējiem prezidenta amata kandidātiem, ar Uldi Pīlēnu, arī ar Elīnu Pintos. Sakiet, lūdzu, vai varat mazliet arī plašāk atklāt, kas secināts no šīm tikšanās reizēm? Šīs tikšanās reizes, es jau kuro reizi publiski, manā pieredzē, kas ir ilga un esmu piedalījies vairākās valsts prezidenta vēlēšanās, Tad pašlaik, ja mēs ņemam visas izvirzītos kandidātus, katrs viens un katrs atsevišķi, kopā visi, tik augsts līmenis līdz šim nav bijis. Nu, mēs visi saprotam, ja mēs runājam par Vairvīģu Freibergu, kā pašlaik līdz šim labāko valsts prezidentu, jārēķināsim, ko kādi kandidāti toreiz bija šajās vēlēšanās, bet šoreiz kandidāti ir ļoti stipri un Tas ir labs domāts arī tam, ka nākotnē tā politiskās partijas frakcijas ieteikt spēcīgas kandidātes. Šis ir iepriecinoši. Nevis tāpēc, ka mēs cerējām, ka manam prezidentam slikt kādi kandidāti, bet tieši otrādāk, lai izvēlētos labāk, ko ir svarīgi, lai arī pārējiem stiprināt spēcību. Jā, tas, ko mēs redzam, valdošā koalīcija nav spējusi vienoties par vienu kandidātu, ir divi kandidāti no koalīcijas, viens no opozīcijas, vai šis fakts var ietekmēt kādas pārmaiņas, pārbīdes valdībā, valdošajā koalīcijā pēc valsts prezidenta vēlēšanām? Šī būtu tikai zīlēšana no manas puses, protams, šodien būs balsojums, un kā jūs redzat, ir vairākas frakcijas, kas vēl nav pārējušas savas kārtas, tajā pašā laikā ir atsevišķas frakcijas, kuršas. Paziņojuši, ka pieņems savus lēmumus pēc katru no balsojumiem. Līdz to es, protams, ļoti ceru uz 87 deputātu atbalstu mūsu kandidātam. Vai tas tā būs, kā precīzi tas notiks šī vēlēšana diena, var nest arī pārsteigums, jo tad ir bijuši arī pagrākās vēlēšanās. Bet ļoti ceru, ka ieguldītais darbs